Garīgā dimensija tā nav tālu no mums, ka tā ir klātesoša mūsu dzīvē un ka tā ir veidojusi mūsu domāšanu, mūsu pasaules uztveri un arī mūsu skaistumu uztveri. Tas ir tuvu. Nu, tātad par tām garīgajām lietām, ka viņas nav tālu no mums, jo kāpēc? Es to saviem studentiem, kad lasīju lekcijas un teicu, ja mēs ņemam tā no filozofiskā viedokļa mazliet Dievu noformulēja, tad, nu jā, viņš tādā man absolūts. Bet kas ir tas absolūts? Viņu var izteikt ar trim vārdiem. Viņš ir, un katrs no tiem vārdiem ir ar lielo burtu. Patiesais, labais un skaistais. Skaistais, kas ir patiešām skaists. Viņš ir radītāja atblāzma. Viņš ir dievišķās pasaules atblāzma un dara to klātesošu mūsu vidi. Un tagad padomājiet par skaistuma pieredzi jūsu dzīvē. Tā ir bijusi. Saprotiet, tā vienlaicīgi ir bijusi arī dieva pieredze. Dievišķās pasaules pieredze. Saskarsmē ar dievišķo. Tālāk labais. Visur tur, kur jūs saskārāties ar nesautību mīlestību, ar labestību, tur, kur iesila jūsu sirds, vai tad, kad jūsu māmiņa ņēma jūs uz rokām vai tētis, vai ja jums nebija paveicies ar viņiem, tad varbūt kāda vecmāmiņa vai tante vai vēl kāds, vai tagad, ja jums ir mīloša sieva vai mīlošs vīrs vai mīlošs līgavainis vai līgava vai draugs vai kāds radinieks, tad, kad jūs piedzīvojat siltumu savā sirdī caur viņa labestību, caur viņa attieksmi pret jums, tur ir dievišķais pieskāriens. Jūsu attiecībās manifestējas Dievs un Dieva klātbūtne. Nu, studijas, protams, tā ir paties pirmām kārtām, tieksim, ja mēs tā skatāmies no garīgā viedokļa. Tas ir patiesības izzināšanas ceļš. Jo Dievs pašā sākumā, tad, kad viņš radīja cilvēku, viņš teica pirmajiem cilvēces pārstāvjiem, viņš teica, tātad apstrādājiet zemi un pakļaujiet to. Dariet to savu paklausību, apstrādājiet. Tātad pārveidojiet pasauli, garīgojiet to, var teikt, uzspiediet šai pasaulē gara zīmu. Sava, jo cilvēks ir radīts pēc Dieva attēla un līdzības, un tātad viņam ir uzdevums, izaicinājums šo Dieva attēlu iespiest visā apkārtējā pasaulē. Tā lai viņa arī kļūst garīga. Dievs respektē mūsu izvēli. Ja tu vēlies, tu vari stāties ar viņu kontaktā, tu vari atvērties viņa mīlošajai klātbūtnei, bet tā ir prasība arī vienlaicīgi, jo tā aicina tevi augt, aicina kāpt pāri savam egoismam, savam jā, visam tam, kas ir tas, ko sauc par grēku, kas ir mūsos. Un ja tu vēlies, tad viņš tev palīdz, un tad tas kontakts nostiprinās. Mēs zinām, tas pats jau minētais svētais Pāvils, viņš teica, ka Jēzu Kristu nav ne vīrieša, ne sievietes. Respektīvi, ir vienā. Un ka sievietes cieņa ir tāda pati kā vīrieša cieņa. Un ka sievietei arī ir dvēsele, jo kādreiz tur strīdējās, vai sieviete ir dvēsele. Ne? Tāda jautājuma. Ja? Līdz ar to, nu jā, un pēc tam arī tāpat pirms dažiem gadsimtiem tur bija strīdi, piemēram, arī Amerikas kontinentā, vai indiāņiem ir dvēsele, vai piemēram, vai nēģeriem ir dvēsele, vai nē, vai viņi ir cilvēki. Bija tādas diskusijas. Un tieši kristīgie domātāji bija tie, kuri teica, paklausieties, viņi ir tādi paši cilvēki kā mēs. Katrā cilvēkā ieņemšanas brīdī tiek ieliktas zināmas potences. Zināmas potenciālas, zināma
nu, to var nosaukt par dāvanu, par spējām. Un jau radīšanas brīdī Dievs viņam paredz misiju pasaulē. Katram cilvēkam, katram no klātesošajiem ir misija pasaulē. Nu, lūk, tātad katram, katrs cilvēks, tad, kad viņš nāk pasaulē, viņam ir sava misija. Un atkarībā no tā, vai viņš pieņem šo misiju, vai viņš atpazīst šo misiju, vai viņš ierauga, kas tā ir, tas nozīmē atkarībā no tā, vai viņš iepazīst sevi objektīvi, jo var sevi arī, var teikt, iluzorā gaismā, mēs zinām, es domāju, jūs esat sastapušies ar cilvēkiem, kuri iedomājas par sevi nezinu ko. Un, protams, vienkāršākais piemērs tās, domā, ka viņam ļoti patīk dziedāt, un viņš domā, ka viņš skaisti dzied, bet visiem ir jābāš augstas cieti, ne, kad viņš to dara. Sakāt, mēram, tādā stilā, ka ir vajadzīgs, lai mēs sevi iepazīstam objektīvi, saskaņā ar objektīvo realitāti, bet nevis saskaņā ar mūsu iedomām, ar mūsu kaut kādām ilūzijām. Un, lūk, tad, ja mēs iepazīstam sevi objektīvi un pieņemam sevi un atveramies uz to misiju, kura mums ir dota, tad mēs sākam būt piepildīti. Jā, no vienas puses katram cilvēkam ir viņa dzīves misija, viņa aicinājums, viņa profesija, teiksim tā. Bet cilvēks jau nav tikai profesionāla būtne. Mēs runājam par to privāto, teiksim, daļu. Jā. Privāto, bet cilvēkam jau, tas izskanēja arī pašā sākumā, Viņam ir, var teikt, vairākas esenības dimensijas, tātad materiālā, dvēseliskā, ja var teikt, psiholoģiskā, bet viņam ir arī garīgā dimensija. Garīgā dimensija tur, kur notiek komunikācija ar Dievu. Un tā ir cilvēka, kā krieviski tāds vārds, samaja sakravienne, visapslēptākā, var teikt, dimensija tāds stūrītis sirds dziļumos, tāds kodols, var teikt, viņa sirds dziļumos, kur viņš satiekas ar dievišķo pasauli. Un, protams, viņš ar šo dievišķo pasauli komunicē arī savās perifērijās, un mēs to jau mazliet izstaigājām šos ceļus, vai ne, ka caur skaisto, caur labo, caur patieso, bet ir svarīgi, lai tur ir arī tiešā komunikācija, kad es zinu, ar ko es komunicēju, nevis vairs caur attēliem un līdzībām, bet patiešo. Patiešo es un tu, vai ne? Tādā dialoga veidā. Es runāju, ne, es klausos, es runāju, klausos un es, un man atbild. Un, protams, tur tas nav tā, ka tev atbild nu, balss no debesīm. Tas var būt ļoti dažādos veidos, var būt miljonus veidu, kādā šī komunikācija notiek. Un vārds kļuva miesa un dzīvoja starp mums. Un mēs redzējām viņa godību, tēva vienpiedzimušā dēla godību, pilnu žēlastības un patiesības. Ir svarīgi, lai tas Ziemassvētku notikums, lai tie Ziemassvētki mums kļūst realitāte, lai mēs sākam apzināties, kas tur reāli ir noticis, vai ne? Un lai mēs ļaujam, lai tas pārveido manu dzīvi, ne? Jo tas dievišķais ieraugs, tā škipsniņa viņa ir arī mūsos, tā kā viņa ir šajā rietumu civilizācijā ienākusi. Tāpat viņa ienākusi mūsos kaut kur tur iekšā. Un tagad vai mēs ļausim tam augt, vai mēs viņu slāpēsim? Ziemassvētkos mēs dzirdam šo labo vēstu. Dievs ir tu. Šajā mazajā Jēzus bērniņā mums ir pietuvojies Dievs. Viņš ir ienācis mūsu ikdienā, un tā kā nesen dzirdēju vienu bērnu dziesmiņu, ne dziesmiņu, dzejolīti, nekas ne, tas bija dzejolītis viens skolēns,
Viņš saka, Ziemassvētki tavās domās vai tavā prātā, tavā galvā, Ziemassvētki manā galvā. Un tāpat var teikt tā klātbūtne, kas ir tajā Jēzus bērnā, viņa ir tavā sirdī, viņa ir manā sirdī, viņa ir mūsu sirdīs. Tā ir objektīva realitāte, uz kuru mēs varam atvērties, un tad viņa sāk ļoti neuzbāzīgā, ļoti maigā veidā, kā to dara vissmalkjūtīgākie vecāki vai draugi, vai radi, sāk pārveidot tavu dzīvi, ka tu ienāk vairāk siltuma, vairāk miera, vairāk mīlestības, vairāk prieka, vairāk gaišuma, vairāk cerības, optimisma. Tas ir iespējams. Ikvienam no mums ir vajadzīgs tikai mūsu gatavība.